Kopernika klimata pārmaiņu dienests savus pētījumus un prognozes balsta datos, kas iegūti par reģiona atmosfēru, jūrām, okeāniem un sauszemi. 2022. Gadā bija ļoti maz nokrišņu pavasarī un vasarā, un arī maza sniega sega ziemas mēnešos, tāpēc augsnē bija ļoti zems mitruma līmenis. Vidusjūras valstis piemeklē gan ekstrēmas karstums, gan ļoti liels sausums. Ja aplūkojam nokrišņu un augsnes mitruma datus, jūs varat redzēt, ka lielākajā daļā vidusjūras valstu bija krietni sausāks par vidējo normu, un skartajos reģionos 63% upju līmenis bija zemāks par vidējo rādītāju. Skopais nokrišņu daudzums savienojumā ar 40 grādu karstumu izraisīja meža ugunsgrēks Francijā, Slovenijā un Grieķijā. Izžuva upju gultnes un lagūnas. Mums bija patiešām agri temperatūras rekordi pavasarī, maijā arī martā. Tad bija arī ļoti vēli karstuma viļņi. Oktobrī mēs pieredzējām ekstrēmas vai rekorda augstas temperatūras un decembrī. Daudzi cilvēki atcerēsies, kā jauno gadu bija neparasti silts. Pēdējo 5 gadu dati liecina, ka klimats Eiropā bijis par 2,2 grādiem siltāks nekā pirms tā sauktā industriālā laikmeta. Visuzskatāmāk tas atklājas Eiropas ledājos, kuri, kā saka Samanta Bērģesa, kūst dramatiski. Pētījumā secināts, ka Alpi zaudējuši tādu ledus masu, kas atbilst 5 kubikkilometriem. Tikmēr karaliskajā Kew botāniskajā dārzā Londonā dārzkopis Richards Vilfords un viņa kolēģi jau dažus gadus gatavojas klimata pārmaiņām. Būs izmaiņas augu veidos. Daudzi koki, kas mums tagad ir, joprojām būs šeit. Bet var parādīties arī dažas jaunas sugas. Nebūs milzīga atšķirība. Bet tā būs daudz izturīgāka ainava. Manuprāt, tas ir labākais veids, kā uz to palūkoties. Kopernika klimata pārmaiņu dienesta ziņojumā arī norādīts, ka sauvaļas ugunsgrēki ir palielinājuši oglekļa emisijas, kas nav bijis gadu desmitiem. Ziņojuma autori brīdina, pasaule virzās uz El Nino laika apstākļu sistēmu, kas var vēl vairāk sasildīt atmosfēru, un nevajag domāt, ka laika apstākļi nākotnē būs mērenāki.